Jaunajam mācību gadam pat labam aktīvi gatavojās ne tikai skolēni, bet arī pašas mācību iestādes. Jēkabpils pilsētas pašvaldības komisija, kas nesen apsekoja visas Jēkabpils izglītības iestādes, atzīst, ka vislabākajā stāvoklī atrodas tieši pirms skolas izglītības iestādes, bet piemēram Jēkabpils 3. vidusskolai būtu nepieciešams kapitālais remonts. Komisijas sastāvā bija Jēkabpils pilsētas pašvaldības vadības, izglītības nodaļas, saimnieciskā dienesta un valsts ugunsdzēsības un drošības dienesta pārstāvi. Skolas jaunajam mācību gadam esot gatavas un pozitīvi vērtējums esot fakts, ka neskatoties uz finansiālo situāciju, vairākās skolās notikuši arī remontdarbi, visbiežāk tieši koplietošanas telpās. Komisijas vērtējums ir tāds, ka stāvoklis ir labs, izņemot atsevišķus tādus gadījumus, ja darbus, kas tomēr, kurus tomēr nepieciešams risināt, lai vairāk no tāda drošības viedokļa, lai skolas varētu normāli nostrādāt šo visu mācību gadu. Pēdējo nedēļu Lietuvas radījušas problēmas vairākās skolās. Jumti tecējuši Jēkabpils mākslas skolā, bērnu un jauniešu centrā un 3. Vidusskolā. Tāpat pirms jaunā mācību gada aktualizējas jau senas vajadzības, piemēram, jauna sporta zāle Jēkabpils pamatskolā. Pašreiz, teiksim, tāds sāpju bērns mums būtu 3. Vidusskola, jo lieli remonti tur ir veikti maz, lai gan uzcelta jauna sporta zāle un daudz kas ir darīts, bet ēkai prasītos vispār kapitāla remonts, un tas prasīs ļoti lielus līdzekļus, un, acīm redzot, tuvāko gadu laikā šis risinājums ir jāmeklē. Vairākas skolas, piemēram, Jēkabpils 2. Vidusskolu komisija uzteica, kā ļoti labi sagatavotu. Mācību gadu gatavas uzsākt arī interešu izglītības iestādes. Jēkabpils mūzikas skolas vadītāja Leone Pauniņa pastāstīja, ka mācīties gribētāju netrūkst, un klases esot pat pārpildītas. Iepriecinošu ziņu pirms jaunā mācību gada saņēma arī skolēnu vecāki. Jēkabpilī lētākas kļuvušas mēnešu biļetes pilsētas autobusos, tāpat pirmo klašu skolēni un masturīgo ģimeņu bērni tiks nodrošināti ar brīvpusdienām. Šo brīdi uz brīvpusdienām ir pieteikušies 245 skolēņi. Nu, viņu skaits pieaugs, protams, vēl mācību gads nav sācies. Kopumā 1. Septembrī pirms skolas izglītības iestādes sāks apmeklēt 1303 bērni. Pēc skolas gaitas uzsāks vai turpinās teju 3000 skolēnu. Precīzi skolēnu skaits Jēkabpils mācību iestādēs būs zināms pēc 5. Septembra.